Re, viss ēters ir te! Pasaulē slavenais mūziķis Sērs Eltons Džons pirms nepilnas nedēļas 11. jūnijā sociālajos tīklos slavēja latviešu vijolnieku Robertu Balanas, sakot, ka nesen saņēmis viņa video. Un tas, Eltona prāt, ir tik fantastisks, ka lielais mākslinieks vēlējās ar to dalīties. Vijolnieks pat labam studēja tajā pašā mūzikas akadēmijā, kur mācījās kādreiz Sērs Eltons Džons, un tā ir Londonas Karaliskā mūzikas akadēmija. Ar Robertu Balanas Zoom sarunā tikās Ilze Strenga. Vijolnieks Roberts Balanas, Sēra Elton John dziesmas, I am still standing, aranžīgi gatavoja Londonas Karaliskās mūzikas akadēmijas prestižajā reģentsvinībā. Kas bija ieplānots mājā, tā būtu bijis tikšanās ar Sēra Elton John klātienē, bet pandēmija to izjauca. Tā kā tas ir mans pēdējais gads akadēmijā, es domāju, vai, nu, tiešām, vai tiešām tā viss beigsies. Un tāpēc es izdomāju, ka es ierakstīšu šo video, un es biju domājis sākumā publicēt viņu pats, bet es domāju, nu, varbūt nosūtīšu pašam Sēram Eltonam. Jau nākamajā rītā man atbildēja viņa komanda no Rocket Entertainment, un viņa bija pilnīgā sajūsmā. Un tad sekoja Sēra telefonzvans. Es redzēju, ka no Beverly Hills zvana kaut kas. Un uzreiz sirds salicās, un tad, bet bija ļoti jauki parunāt ar Sēru Eltonu. Un viņš bija ļoti patīkams un pateica ļoti labas lietas par manu aranžējumu. Un arī mēs parunājam par viņu laiku akadēmijā, kur viņš studēja. Mēs tā nolēmām, ka būtu lieliski tikties arī pēc tam, kad tas ir viss atļauts un viss ir atsācies. Man šķiet, ka tas bija varbūt nedaudz wow faktors, ka es sākumā tur stringšināju pizzicato, bet tas bija vienīgais veids, kā es varēju izdomāt to ritmu atskaņot. Un turpināju kopā ar ceturto, ar mazo pirkstiņu savu visai dziesmai stringšķināju. Lielā meistara novērtējums jau nepilnā nedēļā Robertam Balanasam nesis atzinību un lielisks piedāvājums. Viņš mūzikas pasauli pārsteidz ar saviem virtuoziem solo vijoles aranžējumiem. Un tagad nākamnedēļ es mācīšu Zviedru jaunatnes orķestri un cerams, ka mums būs iespēja arī izveidot kādu jaunu projektu. Un tad, protams, cerams, ka Latvija arī sanāks paviesoties un varbūt iedvesmot jauno paudzi, lai drosmīgi spēlē pop mūziku arī. Viss ir par kvalitāti. Ar Sēru Eltonu Džonu tikšanās norunāta. Tagad viņš gatavojas, jo ir viens no sešiem mūziķiem un vienīgais vijolnieks, kas izvēlēts Londonas Karaliskās mūzikas akadēmijas mākslinieka diploma programmai. Kopā ar Robertu šajā programmā ir arī viņa māsa, čelliste Margarita Balanas. Ilze Strenga, Latvijas televīzija, sadarbībā ar vijolnieku Robertu Balanas, Londonā.